šobrīd jau sāksim ar mūsu izlektoriem. Un droši vien neviens nav jāiepazīstina ar Annu Tomašu un Jelgavas patriotu vēsturnieku, kurš Jelgavu zina visvairāk. Es nospēlēšu lūdzu. Labu dienu, vēl jau vakars nav. Es tiku atskrēju no Jēkabpils, tur sēž cilvēki un daļi Jelgavnieki atrodas. Es mēs arī redzus uz turienu. Viņi teica, vai dārku vienā laikā notiek, tas gan tas, un būtu varbūt vēl kāds no pils pārstāvjiem, piemēram, bet viņiem jābūt vēl citos pasākumos, un tas ir tas trakākais šobrīd. Nerunājot par vēsturi, par šodien. Viss notiek vienā laikā, dažādās vietās, kur tu var pakārties vienā laikā visu tev rāpīt pēdē. Bet šodien, domājot par to tēmu, kādu lūdza pasākumu organizātori apsmaziņo bišķi, es satradu par labāko īstenībā izvilku jau vienu iepriekš gatavotu materiālu, kuris es uzstājies skolnieku auditorijās. Un to Jelgavas sākumu ieraudzīt cauri līdz mūsdienā, nu, kā viņš ir transformējies un kā viņš ir izmantots un kā viņš neizmanto. Varbūt tā trīs tādas lietas salaist kopā. Un pirmais jautājums publikai, cik Jelgava ir salas? Jelgava ir salu valsts, vai ne tāds? Vistīgi pasaulē varētu, es nezinu, kurā vietā viņa būtu salu skaits ziņā, kas viņa ir piedara. Redziet, kāds smags jautājums? Trīs momenti. Tad arī mēģināsim atklāt, ja reiz nevar pateikt, tad ejam uz priekšu un sākam. Viss šī saruna būs saistīta arī ar vēsturi un ar arheoloģiju. Mēs zinām, cik daudz gadus Jelgavpils jau nodzīvojas, tikko bija liels zvērts un vispārējais, bet arheoloģiski Jelgava tiek pētīta faktiski no kaut kā 2000. Gada. Un arheoloģiskā pētīšana ar lielāko tiesu ir saistīta tikai kaut kā ūdeni veikšana, kad jāveic arheoloģisko uzraudzību. Un vienīgais no arheoloģiskās uzraudzības organizācijas viedokļa, es esmu priecīgs, ka Jelgavā šobrīd ir situācija tāda, ka Jelgava arheologi ir tik par daudz, cik pilsētas mēri, vesels vietas. Un tagad, kad esi viens, tad tu zini, kas pilsētā notiekās. Jo tu esi uzreiz teikt daudziem vajadzīgs. Un kas mums vairāk priecē šajā brīdī, ka vēršās pēc palīdzības cilvēki, kuriem pieminēka inspekcija neprasa veikt arheoloģisku uzraudzību. Tas nozīmē, ka par šiem 20 gadiem viena laba lieta ir notikusi, varbūt intensīvi taisni pēdējos 8. 6. Gados, ka cilvēki saprot, ka viņi dzīvo vecāk senā pilsētā. Un ka jau viena lāps uz zemē iekšā vai trakāk ar ekskavātoru šūrē nost, kaut ko tad vajag aprunāties ar cilvēkiem, varbūt kaut ko no pilsētas vēstures zin. Un es nedomāju, ka es zinu daudz, bet šī piedalīšanās šajos procesos dod jaunu zināšanu un izpratu par to, kā Jelgavas pilsēta ir veidojusies. Un Jelgava sākās tieši ar šo savu būšanu. Man bija aizvakārt tikšanās ar ASV vēstniecības vienu pārstāvi, kas par politiku runāja, es teicu, no kā tu var šeit slikt vai labi iet, ja šeit ir garā sala. Highlight, ne? Sāks, tas ir blakus Mankartēnē. Uzreiz saprotu, ko ir runas, vai kā ļoti svarīgi centrāla lieta, vai ne? Arī Latvijā mums ir savu garā salu, vai ne? Mēs tikai viņi esam laika gaitā sadalījuši vairākās daļās un saucam neskādēļ par pilssalu. Un ir dokuments, kurš saka jau no 1254. Gada, ka teikt tāda vieta, kas 1254. Gadā bija border town, robežu vieta, zemgaļu zemē. Un tagad redzēt no tiem 600 gadiem vairāk, tā robežas vieta ir pārvērsies par Zemgales kultūras, izglītības un visādos vārdos locītā centrā. Tātad Zemgaļa ir pārvietojušies no dienvediem uz ziemeļiem vairāk un ienāk uz šeit. Bet par vēsturi runājot, nevar teikt, ka Jelgava sākās šajā 1254. Gadā, jo tas ir pirmais rakstītais dokuments, ko mēs šodien zinām, kas ir saglabājies. Vakar man bija iespēja pabūt Latfro florā, un tur īpašnieks runāja, un
teikt, tu žāvi, tu pilns, un saka, mēs tur rokām šito nos, un tad mēs nonākam līdz tādām slāniem, kur ir iekšā koki, tur ir mežs. Tad kāds mežs? Nu kā, no 8000 gadu atpakaļ tur ir bijis mežs, kurš ir noslīdis. Un tie koki saglabājušies tādā stāties priekšā veseli koki no 8000 gadu veci. Un es viņam prasu dumju jautājumu, saku, ko jūs darat tiem kokiem? Un mēs viņus nezinām. Pārvēršu siltumā. Un saku, un nav par šiem gadiem nevienam ienācis prāt aiziet parunāties, ko darīt ar 8000 gadu veciem kokiem. Bet vienai tie ozoli, kur ūdenī viņam tur ir kaut kādi 100 000 kalnēs ozols ir dārgākais koks pasaulē. Ja? Ar tur pilns kurs ar kokiem ir. Un viņi kuriem ir. Tad es teicu, jā, viens īrs ir tāds, kas ir tāds jocīgs vīrels. Kaut ko bišķi ņem no mums, un tad šī īrijā taisa pīpes un pārdod. Un pildiek klāt stāstu, ka tas ir 8000 gadu vērts koku pīpē. Tad viens īrs, par kuriem mēs smējamies izdomāt, ko darīt ar mūsu kokiem, un mēs tur 70 000 cilvēku dzīvojam un nezinām, ko darīt labākā tikai izturināt gaisā visiem. Un tā ir tā domāšana, tā ir tā attieksme, kas saistās kopā gan ar šo seno vēsturi, gan ar jaunāku laiku vēsturi, un ar lietu, īstenībā ar bagātību, kas mums pieder, kā ar viņām izrīkojās. Un tad, kad esi galīgs nabaks, tad tu zini, kā katru to kāpēcīju satelītu un izlietot, bet tad, kad esi bagāts, tad tu nezini vairs. Un tas sliktākais ir tas, ka bagāti būdami slēgs tas, ka esam nabāk. Un gaida, ka kāds pažāvās. Par garo salu esam tikuši skaidrībā. Mēs tālāk. Nu, ar kartē ir tā, ka pirmā karte Jelgavā ir plāns ir no 1652. Gada. Topjās krauzes zīmēts. Tas ir Kurzemes hercogisks laiks, ja mēs neko nezinām par pirmajām pilīm. Par pirmo apmetni, kur kaut kāds skopas rindiņas, kā tur lietuvieši ir laupījuši un kostījuši. Kodēļ mēs draudzējāmies ar viņiem, 5 gadu atpakaļ atgrojāmies. Tā kā tās vēstures mainās, bet tad, kad nāk Kurzemes hercogisks laiks, tad pilsēta sāk veidoties un 1573. Gadā Jelgavas galvenajā tiesība būt par pilsētu. Un tad ir vajadzīgi kart, lai robežas iezīmētu. Un tas interesantākais, ka faktiski šīs te pilsētas robežas tādas saglabājās gan rindīgi pirmam pasaules karam. Ļoti tā labi ielika. Kā tu saka, Jēkabs, robežas, viņš pēc tam ilgo dikti neviens nemainīja. Un uzreiz jāsaka tā, ka Jelgava beidzās pie Rīgas. Bet tad Rīgas arī interesanti. Rīgas ir mākslīgi rakts kanāls, tā nav upe. Tā nav kāpēc dota upe. Šī te Drīksa ir arī viens no Hercoga Jelgava laika brīnumiem, kas ir palicis līdz šai dienai. Es esmu celtniekiem kādreiz runājis teicis, cik ilgā laikā es varētu Drīksa izrakt. Tas sāk stāstīt, kas tur būtu milzīgu projektu un cik ilgas gadus. Hercogs Jelgavs ar dažiem simtiem zemniem, kas ar rokām apstiņām izroka. Ne tikai Drīksa, bet izroka visā Jelgavā apkārt grāvi un uzbērts vēl nocietinājumus un sataisa bastions divos gadus. Divos gadus pārveido Jelgavas miestu par pilsētu, par nocietinātu vietu, kas ir ar nocietinātu grāliem, bastioniem, visu pārējo apkārt. Bet šajā kartē tas ir pirmsās lielās pārbūves, to Jelgavai apkārt nekādu nocietinājumu nav. Bet šajā vietā ir interesanti ieskatīties salā. Un te var redzēt vēl veco kārtību, ja, ka Drīksa nav. Šeit ir upe, kuru mēs šodien saucam par platoni, bet viņi ietek te tagad kaut kur vienupē. Vecā platoni tek līdz pat Pastas salai apkārt, un tas kanāls, kas savieno Pastas salu ar pilssalu, otrā pusē īstenībā ir vecā platonas upītas lejas daļa. Tajā pusē, kur mēs tagad sakam, ir Pastas sala, nekādas salas nav. Tā ir daļa no krasta. Un tas, kur tagad ir Drīksas gals, kas ietek atkal ir kā lielupē, vai sākās Drīksa tur, ja, tas ir mākslīgi rakts kanāls. Jo kaut kur vajadzētu tiem ūdeņiem dēties, un šī upes, platonas upes lejas daļu galīgi aizbērt ciet tad, kad būvē Jelgavā dzelzceļu. To dzelzceļš iet pāri šai vecajai būtnē, un tad viņi aiztaisa tur galīgi ciet. Tāds apendiks vēl bija palicis tur pie cietuma, ko tagad arī aizbēra ar bugružiem, un pazudīs arī šis te kabalīņš. Bet pati sala, tas, ko mēs saucām, šeit stiepjās 3,5 km garumā, un interesants objekts šajā kartē parādās šeit ir cietums.
arheoloģiski mēs viņu esam meklējuši 3 gadus, un nav izdevies atrast, kurā vietā tas cietoklis ir. Nu, cietoklis šajā kartē raksta Alte Šanse, tas ir vecā skanste. Nu, varētu būt no smiltīm, no zemēm uztaisīts kaut kāds paaugstinājums ar šaujam pusēm atklātu tipu nocietinājumus, lai sargātu pili no lielupas lejtecas daļas, lai piekļūtu pilī klāt pauti, tad tev uzreiz pirmais stāv priekšā cietoklis, kas sargā. Uzreiz gribu teikt tā, ka jau no seniem laikiem, jau no 13. Gadsimta, Jelgavā ir viens nerealizētais sapnis. Jelgavā vienmēr ir sapnies būt par jūras ostas pilsētu. Tas uzsver jūras ostas pilsētu. Tas nekas, kad ir gabaliņš līdz jūrai, ja jūs tie ar motorlaju braukt, tad jums vajadzētu kāds 5 stundas kūpies, ja? Tad ir liels gabals, bet nav jau nekāds izņēmums. Nu, tiksim, Londona arī jūras osta, ja, un neatrodās pie jūras, brauc pa Temzē, kā kuģi. Līdzīgi varētu būt arī šeit, bet Jelgava jau no paša sākuma izjūt Rīgas konkurenci, un Rīga dara visu. Un darījis vienmēr ir visu, lai Jelgava nebūtu osta, lai visu tirdzniecību iet savu Rīgu. Kādreiz Lielupe ieplūda Daugavā. Tagad viņa jūrā ietek pa taisno, bet līdz 1758. Gadām Lielupe tecē un ietecēja Daugavā. Tad vienā pavasarī izrāda gultos jauno gulti, un tā radās Buļu sala un Buļupe. Buļupe īstenībā ir lielāka Lielupes lejas gals, un kādreiz pa Buļupe ir saukuši visu Lielupe, ne tikai to lejas daļu. Tā arī vecās vietkartēs var lasīt Bulenā, ja tad Buļupe. A, pēc tam paliek viens pats, un mēs šodien tūpam kā Lielupe, ja tā A, pārts valodā nosaukums. Blakus es esmu ielicis šo 13. Gada plānu. Var redzēt, ka tikai tas salas gals uz leju jauna mainījies nav. Vienīgais, kas tad ir, te jūs redzat šajā kartē vēl ezers. Ir ezera vārti Jelgavā, bet ezera nav. Un šis ezers ir savienots ar Latvijas upi šeit ar kanālu palīdzību, un tā ir radusies Briksa. Ir viena karte, kur vēl Briksa tiek saukta par Platonu. Un tad tikai ar laiku nāk šis nosaukums, kur tūkojumi neviens īsti nepārtiem, ko Briksa īsti nozīmē. Tālāk. Pēc tūmā paņēma šī vecākā Tobias Krauss karte ir pārzīmēta 1785. Gadā bišķi savādāk. Bet īstenībā tas ir tas pats vecās kartas kopija no tā laika. Tālāk. Nu, mums ir dažas rindiņas, kas stāsta par Jelgavas pils celšanu. Viens Spīdols skolnieks pašlaik mācās Vatikānā, kļūst par katoļu priesteris, viņam iedeva partijas uzdevumu, teica, ka jāievien iekšā jāapstās, vai tad kaut kas par Jelgavas vēsturi nav, jo tas Vatikāna arhīvs ir milzīgs. Jā, ir Vatikāna arhīvā, ir kaut kādi dokumenti, kuros ir rakstīts, tāds mums stāsta zinās kaprindā, bet viens neparādīja, kāds izstāsta dokuments, kāds kaut ko lasīs, to redzēs. Kad 1275. Gadā Jelgavas pils tiek celta. Kronikā nav gads minēts, kurā gadā jāpat parādās nosaukums, ka tā ir pilsko ceļ, lai varētu tikt galā Zemgales pretošanos un iekarot Zemgales zemes. Nu, Eberhardu Monkēju mēs esam jau iemūžinājuši uz Rīgas tiltīšu stāvku, kad es redzēju, ka Kasparam Viestiņam likās, ka viņam vajadzētu būt 17. Gadsimta bruņās ietēt. Ja? Tā, 13. Gadsimta bruņinieki nebija kā tāds plākšu bruņu saucamā būt virsū, bet nu labi. Jāreģinās vienīgā to, ka šie apdīvi tēli, kas stāv uz Rīgas tilta, ir laicīgi, ja viņi ir taisīti no kaut kāda mazu vērtīga betona. Ja nav akmenī kalka, un līdz ar to jau vienreiz jūs esat piedzīvojuši, ka viņas kapitāli remontēja. Cilvēki Jelgavā vēl ar vienu lauš čēpes, ir tā, ka būtu uz ielas visu un saka, ka beidzot aizvāksiet tos iekarotājus, un tos naidniekus vēl ar vienu karot gribās, un otrs puses, manuprāt, viss, kas ar vēsturi saistās, ja viņi māk pasniegt neagresīvi un nešķīriski kaut kādā veidā izmantojot šo vēsturi, tad viņi tikai bagātina mūsu pilsētas tēvi. Un jo vairāk šie tēvi un stāsti un vēl tas būtu Jelgavā, domāju, nemaz
traka nebūtu. Teiksim, Kercavas Jēkaba laukumā arī Kercavas Jēkaba skulptūra arī nebūtu slikti, ka tev skulptīgi arī šoskriet savu laiku. Pie mums jāgalvē tikai viens pociņiem apaugas laukums ar Kercavas Jēkaba klubu dāvinātu marmora plāksni. Jā, pieprasa plāksni. Nu, te varbūt daži vēstures fakti ir, es to Kercavas Jēkabu tā diezgan daudz šeit pieminu, jo manuprāt, viņu salīdzināt ar mūsdienām savā vēdienā, ja, kā teiksim, viens cilvēks ar saviem resursiem, kas ir noteikti daudz mazāki un daudz trūcīgāki un daudz vienkāršāki tehnoloģiskā ziņā, spēja veikt milzīgas pilsētas pārveidošanas lietas, faktiski ietekmējot arī to tēmu, par ko mēs runājam upes krastus. Ja. Jo viņš redz Jelgavu kā ostu, kā pilsēta, kurā vienāk kuņi. Protams, viņi interesē tirdzniecību, viņi interesē merkantības un politiku, pārdoļu un varbūt naudu. Un daudzi maldās mazliet iedomājoties, ka, teiksim, Kercavas Jēkaba kanāls izroku uz Svētas upi, ka par to nāca dzeramais ūdens. Pats ir rokas dzer ūdeni no Svētas. Nu, neies pat nemēģināt to īsti darīt šodien, ja? Un kāpēc jūs domājat, ka 16. 17. Gadsimtā cilvēks skrēja svēti pēc ūdens un dzēra? Vienalga meklēja augotus, meklēja tīru ūdens, nāk no zemes ārā. Un tā pamatfunkcija tomēr Jēkaba kanālām bija tirdzniecība, jo Kercavas Jēkaba laikā par šo kanālu nāca iekšā laivas ar precēm. Mums Jelgavā ir zudusi iela, kas saucās kanāla iela. Tā ir apmērām tur, kur ir jūdiena goda lielajā ielā, tie kopīgnēm studenti. Un tur ir bijis kanāla iela, tad no kanāla iela priekšā šajā ieliņā. Žēl, ka viņa nosaglabājusies, viņa iznīcināja pēc otrā pasaules kara. Ja tā ieliņa būtu pilnīgi tāda pati ainu kā kūtīgā, kur jūs kādreiz redzat kanālu savās pusēs mājas, tāds tur ir bijis. Ja? Mums ir viena bilde, ko es atkrēju kaut kādu vārdu skatu kartu no pirmā pasaules kara. Un tur nāca iekšā laivas, kuģi ne, bet laivas, jo uz Jēkaba kanāla bija trīs slūdri, tad vajadzētu tiem cauti, un tālūk šos pretis ievedi caur svēti, un tas namiņš, ko jūs kādreiz redzat dāmu ielas galā, ir bijis kādreiz kanāla slūžu sarga māja, tur pat kaut kur bijis arī muite. Otra muitas vieta bija uz salas, kur kādreiz salas par pastas salu, bet tagad tā pastas sala īstenībā ir zudusi, un pastas salas vārdu ir piesinājusies nākošā saliņa uz dienvidiem, kur nekad nav bijusi pasta sala. Pasta sala ir zudus, viņa vairs nav, viņa pievienota pilsēta. To es vēl parādīšu kādā tādā. Lūdzu? Vecākais Jelgavas pils plāns ir no 1622. Gada. Tas glabājās Viedrijā. Mēs jau, protams, lamāt Viedrus, ka viņi ir izlaupījuši Jelgavu neskaitāmas reizes. Viedru laika 1627. Gadā pat ir Gustavs Ādols pieņems lēmumu, ka Jelgava kā pilsēta ir beigas pastāvēt, piedāvēja pamatušajiem jelgavniekiem pilsonību un cevšanos propu Stokholmu. 1627. Gadā Stokholma ir ciemats. Ir kāda pilsēta Zviedrijas impērijā, bet tā ir Rīgaša. Un Jelgava var būt otrā pilsēta šais lielums. Tāpēc skatījās, viņi saka, brauciet prom Stokholmu, būs tur jums labāka dzīve. Kercavam pēc tam bija problēmas ar šiem cilvēkiem, viņi devas vērts, Zviedrijas karalis, viņus taisījās sodīt, tad apžēloja, piedēva un atļāva viņiem atgriezties atpakaļ Kurzemes hercogas slēpī. Bet pirmais plāns ir šeit, tad, kad Gustavs Ādols ierodās Jelgavā ar savu armiju un grib ieņemt šo pili. Grib ieņemt šo pili un tad viņš šīs salas galā, jūs redzat, ir pili, un pils parāda, ko nekādas dīzes nav, ir apkārt kaut kāda ūdens pleķīša. Iespējams, ka šī upes daļa no tā ezera uz Flaklons upi parādījās tikai pavasarī, kad ir lieli augsta ūdeni. Tā kā vasarā izžūst, tad Jelgavas pils atrodas pie lielupes, bet otrā pusē ir kaut kādi dīķi, ļaņškas, kas traucē varbūt cilvēkiem par staigāt, jo iepļūšana ir no šitā galva. Gustavs Ādols uztais savu karu nometiņš pārziemo Jelgavā. Tas ir pašā salas galā, pils salas galā. Un redzat, tā nometiņa milzīgi liela upes krastā. Otrā krastā ir nometiņa kaut kāda pilpilstaisība, droši vien laivas salikt uz blakus, kur kurā var pārvietoties pa laikām. Un šeit ir nocietinājums. Vesela kā pilsēta uzbūda uz vienu ziemu tikai.
Ir vēl viens tā laika zīmējums, kas mums ir tuvāk rādi, jau pašu pili atkal tas pats. Redziet, ja Rīgas nav, te ir izbūstošas atveks. Un te jau ir pils aizsardzības sistēma, kad ir komentas tipa pils, četstūrs, ar torņiem, ar kaut kādu nocietēmu atkal pret jūru, tad visas iespas jāgavai nāk no jūras puses. Jo dievidos ar lietuvas puses mazliet labāk apstāk, bet kariņa notiek nemitīgi. Nu un šeit ir viens plāns, kas ir parādījis, kā top Jelgavai apkārt šiet nocietināt. Ja? Es esmu atzīmējis tikai Jelgavas pili, un īpaši izcēl ezera vārts. Tas staps, kas stāv pie pirms, nav pareizā vietā. Viņam vajadzētu būt tālāk pie lielveikala, kaut kur tur gājie pārēji, mazliet uz Jelgavas centra puses. Tas rakākais bija, kad tirgus direktors vietējais saka, jā, es atceros, tu vienreiz iegādās mums ielu. Es nu, nobildējos, viņš saka, apakšā bija izmūrēti tādi gaļi. Es saku, jā, tu trāpīji virsū uz ezeru vārtiem. Ezeru vārts 1820. Gadu sāka būdēt no iedriem. Bet tik vārā no pilsēs, lai nav jābien būdēt grāka dubiem. Viņš saka, nē, mums vajadzēja divās stundās aizpēcīt jau pirks taču. Un tā, kāds jūs iedomājaties, kāda vēsta. Pirms arī cilvēki netiek nopirkt daudz dienas šo desu. Tālāk. Nu, te vēl pārstāsts par to, kā Jelgavas vēsturei gājas. Tas viss ir tajā Jelgavas vēstures grāmatā, kas ir bibliotekā pieejams. Es ceru, ka vien daļa no mums visā dienī tornīm nopirkt. Bet pašlaik viņa vairs nav pieejama. Tālāk. Nu, lūk, šajā plānā, ja mēs redzam, tad es par Jelgavu netu, to Kercovu Jelgavu kanālu redzēt, 3 km garšu, kas ir bijis. Iespējams, ka šeit ir bijis kaut kāds trauce un pīte, ko Jelgavs ir izmantojis jau kā sagatavu, lai varētu dabūt tālāk šo ūdens ceļu uz svēti. Te tā tad jau Rīgsa ir, bet jūs redzat, pils apkārt ir. Te ir viena sala, te mēs nezinām, vai tā ir sala vai nav, jo nav skaidrs, kāds ir savienojums, bet es varu pieņemt, ka tas varētu būt sala, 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 sala. Te jau ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 sals. Un tā pasta sala īstībā ir šī te, jo te uzbūvē, mazliet vēlāk, nekad savu laikos, jau ceru, kā pievienās, kad uzbūvēt pasta staciju, maina zirgus, tad sāk ar karietēm vadāt no pasažierus un arī vesti pasti. Kurzemes Kercovis beigās, jā, un tāpēc tur ir pasta sala. To pasta zirgu mainīšanas vieta, pasta centrā, kur sēdēja ierēja, kas Kercovis galvā saģina malu. Tālāk. Upes smala. Nu, sāksim varbūt no augšējā ceturtā, tas ir stāvāk. Ir tāda vieta, kā Miervalgu saucās. Valgunas pagasts. Valgunas vēstniskais nodaukums ir Volgunde. Viņš ir izkropļojis, tagad ir Volgunde. Miervalgos bija Volgundes muira. Miervalgu mājas ir uzbūvēts Volgundes muira savu brūru vietā. Un Volgundes muiža stūmā no satelīta bildes, tur tādi interesanti cilvēki, zinu, tur aparāts, radio krāja saimnieks, ja, Kārlis. Un viņa dēls, viņai saka, es tur pastījos internetu bildi, bija interesanti vieta, pastīties, kā no satelīta izskatās, saka, to dabūt tādas bildes internetā. Viņš saka, kaut kas pie manā mājā, kur ir šitās jocīgs. Te jūs varat redzēt, tad rubarēs. Nu, tā ir skansta. Acīm redzams skāns, droši vien kāds 16. 17. Gadsimta nocietinājums, ko var redzēt tikai no gaisa. Es tur esmu bijis arī dabā aizgājis, tur ir zāle pāri galvai. Un var redzēt tās grāvju vietas, viņas redzēt tajā melnajā krāsā. Bet īstenībā tur tā pati zāle kā blakus vajā nelīnijas vietas. Nu, viens interesants vēstures objekts, kurš guļ pilnīgi neizmantots. Varbūt tagad pateicoties jūsu klausīšanās. Rītdien, teiksim, Jelgavā cilvēku skaits, kas ir, ka tur ir skāns, tie ir 8 kārtojies.
Nākošā vieta ir Iecavas upes ietekme. Šeit to skansi, kas ir atrodās no, viņi skaitās, ka viņi no 1812. Gada, bet jūs jau redzējāt Gustava Adolfa kartē, ja, kur jau ir arī nocietinājums. 17. Gadsimta sākumā, 19. Gadsimta sākumā šeit ir bijuši nocietinājumi, ko ir izmantojuši Jelgavas apkārtnes iekarotāji, zviedri, pēc tam prūši, kad bija Franču pusē Napoleona kara laikā. Un šīs kansas tur ir saglabājusies. Pašlaik tur ir krūmi, dīķis, aizaudzes, viss un daži makšķernieki kādreiz iekļūst. Tad šī te vieta, kas ir pretī tirgumu, bišķi uz augšu. Te jūs varat redzēt veco ezeru, kas ir tā droši vien Lielupes vecgultne, kas ir ilgu laiku stāvējis kā vecgultne, kamēr viņi nesavienoja kanālu un līdz ar to sākās ūdens kustību. Un te jūs braucat ar laivai, kuģi kad jūs redzat, ja, ka šaus, šaus un priekš paliek plāts. Ja. Tajā vietā tad arī tas ezers ir bijis. Nu, Jelgavas pils. Vecā Jelgavas pils ir bijis kādreiz Lācmanis domāja un zīmēja, ka viņi šeit pagalvājumi bijis, ja, bet tagad ir skaidrs, ka vecā pils ir bijis šī. Jo ārpusē arheologi atrada vecās pils pagrabs, kas šobrīd ir neizmantots resurss. Viņiem ir virs uzlikta betona plāksnes, un tie pagrabi apakšā, tad ūdens apmēram metru dziļš ir iekšā sanācis un ir neizmantotais resurss. Tā kā, ja kādreiz Jelgavā ir stāsti par padzemes ejām, ja, tad tur var aiziet parādīt, jā, kaut kas jau ir, bet tās nav vēst, tie ir pagrabi, vai kaut kāds gaļu zem zemes. Jelgavas pilī uztaisīt padzemes eju kaut kur pāri, tad Rīgas vai pa Lielupes būtu neiespējami, jo grunts ir tik mīks, es nezinu. Kā hidroizolācija varētu, teiksim, 40 gadus atpakaļ būt, lai ūdens nesūtos sauri un neticētu viešā. Ja jau pagrabā viņš stāv pat plakus. Nu, tā savukā pastas sala, kā jau teicu, tātad Latvona šeit tecēja, un tad kaut kad šeit ir izrakts cauri, lai tas ūdens nāk. Jo 19. Gadsimtā vēl par šeien kludināja vaļus, apgādāja Jelgavu Rīgu ar Malku, un tie baļi tad ienāca iekšā līdz pat līdz par tiltam. Un te viņas vilka ārā, transportēja tālāk jau ar zirgiem, uz kuģīšiem lika, bet tad parādās dzelzceļš, tad šī vieta ir ļoti svarīga, jo tad malku tālāk to transportēja tev par dzelzceļu. Šobrīd šis te grāks atzariņš jau manuprāt ir aizdēts ciet tā pilsētas kaut kādiem atrišķiniem būvumiem. Te jūs varat redzēt šajā bildē, tātad Platonas upe pašlaik ienāk tā, bet kādreiz viņi ir tecējuši šeit. Līdz ar to veidojot to salu, bišķi garāk. Ja? Tagad viņi ir īsāk, un šī sala daļa vairs nav sala, bet ir daļa no dzelzceļa stācijas. Un te, protams, ir uz augšpusi skatoties Platonas upe, un tālāk jau var redzēt slaveno zemnieku cienas uz slabumus, kas padzirš. Viens no Jelgavas tulkojumiem ir zemā mitra vieta. Jelgava Jelgs. Tā es tad klausījies Konstantīnu Karuna skaidrojums, ka latviešu valodā vārds Jelgs sakne nozīmē mitru zemu vietu vai arī tādu stāvokli, ko zemgalē pazīst, kad jums rudenī vai pavasarī mālskīrs eit pa lauku klāt, līd pie kājām paliek tāda arī lielākie zāvokļi. Ja? Tāda māla stāvokļa sauc pa jēlu. Iespējams, ka tā ir. Mūžīgi ir aplūdus. Es gaidu to pavasari, kad pārbaudīsim pastas salas izstādību. Jo 1832. Gadā ir bijuši plūdi, kad ūdens ir stāvējis visvienības baznīcā pie altāra. Jūs stāties priekšā visvienības baznīcas informācijas centrā, metrinu bradāku peļķeri, ja? Tad tik augsts paceļās ūdens. Un pilsētas aplūšana sākās no dienvidu puses, tad nāk iekšā par šiem kanāliem, pa Jāņa, kolektoru saucumu, ja? Un par tālāk. Nu, te jūs redzat palīgu skolu, tad te ir otrā vidusskola, te ir pirmā pasaules kara bildes, kad spridzināja, bet Pirmā pasaules karā Lielupē uzcēla vāciešu koku tiltu 16. Gadā, tad 27. Gadā viņi izrāva ledus, kā jūs projekti. Ļoti spēcīgs, ir palu laiks.
Un tāpēc varbūt arī Jelgavā ļoti ilgu laiku nebija tilta. Uzlika šo te pontonu tiltu, tad pavasarī uzlika, kad viņi novāks. Ja jūs gribējāt tik, piemēram, marta mēnesī uz Rīgu, tad bija Jelgavā jādzīvot darbēc 2 mēneši, kā mēs tik pārūpēt tālāk. Nu, bet 19. Gadsimta sākumā, 18. gadsimta uzskatīt, tas ir normāli. Un bija piespas tās, ko šodien nedzirdēsiet, ja, kad kāds mēģināja pārcelties pāri upē un noslīt. Jo laiva apgāzās, rati iekrīt ūdenī un viss ir aizgājis par gudbu. Tālāk. Par zudušajām salām. Tātad redzat, šajā kartē vēl var redzēt vecā un jaunā Platonas upes daļa, re, kur viņi iet savu dzelzceļš uzbūvēt, bet vēl tas grāvs tur kaut kāds ir. Tagad te ir palienu tās ļavas. Ir lietas viss pārējais, jo te vienmēr pārpūlis. Tātad šī sala ir zudus, viņas vairs nav. Šitā daļa ir pazudus, ir pieaugusi klātie komponēti. Šī ir pastas sala, tagadējā, kurai agrākos laikos nosaukums nav bijis. Viņa nav bijis izmantojama vairākā, tikai vasarā varēja tīklus uzlikt pažārēt zvejnieki, vai arī nopļaut sienu. Un to izmantot. Vairāk šī sala izmantojuma nebija, kamēr ap 1930. Gadu vidu izdomāja, ka tur varētu peldētavu taisīt un uztaisīt pirmo būdiņu, kur pārbērties tiem, kas iet peldēties. Piemēr, Jelgavā peldētavu pirmā ir bijusi pie pils šajā pusē. Te jūs viņu par šajā kartē redzat, ja te ir Jelgavas peldētava. Viņi ir ar fotogrāfiju, mēs redzam, peldētava izskatījās tā, ka bija uz ūdens uztaisītas laipas, Tad bija divas koka būdes, vienā peldējās iekšā ūdenī sievietes, otrā vīrieši. Kopā nelaik. Kopā nelaik. Nedrīkst, tai nekādā gadījumā. Viens jogdars teica, varbūt tāpēc arī tik daudz bērnu dzimt toreiz, jo visu laiku radīja interesi par to otru pusi. Tagad viss var dzīvot kopā un bērnu nedzimst vairs. Īstā pasta sala ir šeit. Jo apkārt pilī bija arī Hercoga Jēkaba laikā raktie kanāli, nocietnājums sistēma. Tātad šeit ir kanāls, kur šajā kartē ir jau aizbērts viena daļa ciet, bet viņš izgāja ārā uz šo te gubernātoru saliņu. Tā ir mākslīgs sala, bijušais bastions. Pils sargājās arī pret Jelgavas pilsētas, to pusi bija ļoti pavērsts. Un vienreiz viņi ir šāvuši, dzirdinājumi dumķa laikā nogalnot Jelgavas iedzīvotājus. Un šeit Aizmirot šo kanālu cietu, šī pasta sala ir pieaugusi klāt pie pils salas šobrīd. Ar nosaukumu kaut ko liktu vajadzēja piekabināt bez nosaukuma esošo salu. Tad mums ir divas pils salas. Varbūt, ka viena no garos salu, kur zirgi dzīvo, vajadzētu pārdēvēt uz zirgu salu, vai vismaz atdod atpakaļ garās salas nosaukumu, kas viņai vēsturiski ir bijis. Jo kādreiz jauts galvas, satiksimies pils salā. Domāju, šeit kaut ko pie zirgiem, ja tie cilvēki atnāk pie pils gājas, pie kapeniem. Ja tātad ir divām salām, abas divas ir veidojušās no vienas salas atdodot viņas. Te jūs redzat tādu apmērdības iekšā, ļoti interesants veidojums, nevar atrast nekur, kāpēc viņš ir. Tas ir cilvēku rokadarbs, kāpēc viņš tur ir rakts ar rokām. To man grūti pateikt ir. Varbūt bija Hercogam kāda doma arī par kuģu nākšanu, jo kuģi nāk par šeit ir, bet te nav ostas, ostas šita veidojās ar laiku, tātad par šo te drips. Un kuģošana vispār ir problemātiski, jo tagad uzliet pontonu tiltu, un šeit ir tilts, jūs atbraucat līdz šeit un tālāk netiekat. Un ja jūs tā kā parādās jau kuģīšu satiksmi, tad brauc viens bija tāds atbraucis šeit un pārsēdās uz nākošo kuģīšu gājas augšu. Ar ko viņi atšķīrās viens no otra? Tie kuģīši, kad gājas leju, varēja braukt jūrāks, nozīmē, ka viņiem tīvuru bija apakšā. Uz augšu braucošajiem kuģiem ķīne nebija bija plakanais dibens. Viņi varēja jebkurā lielupas krasta malā piestāties, izlaist pašu pie zinājums taksītas ir braucis. Uz augšiem un sakājas, ka pie burkām ir viskārt tērā, ne? Piebrauc klāt un tu basies, tur iet projām. Tāpēc jūs arī upes malā varat redzēt, kad uz leju ir steķi saglabājušies kuģiši piestāti vietas uz augšu nav tā. To nebija vajadzīgi pēc viņām. Bet to visu noteica tas, ka šeit ir aiztaisīta upes, iet ar tiltu. Kurš neļauj taisni tikt uz priekšu. Tā, šeit var redzēt arī
tā arī viena Zviedrijā glabājās karte, ja, kur var redzēt to nocietinājumu sistēmu, kas balstās uz rakumiem, ja, tātad ir nocietinājumi. Interesanta vieta, šis te grāvs ir aizdaudz ciet, bet viņa dabā var ieraudīt zelta. Un faktiski, ja pilsēta gribētu iegūt vienu burvīgu hercogisas laika pieminekli, atjaunotu vienu hercogu Jēkaba laika bastionu, tad šitā būtu tā īstā vieta. Te būtu jātais izrakumi, un pēc tam šito bastionu varētu atjaunot, un tos Lielgabals, kas mētājās kaut kur pie ugunsdzēsēja depo viens, vai vēl kaut kur tāds atnes šeit un nolikt, lai viņi stāv pavērst uz to savas pusi, un būtu viens interesants pieminekls. Un ja tev no šitās salas varētu tikt, tad šī ir gubernātora saliņa. Ja? Gubernātora saliņa ir savienota ar kanāliem, un viens kanāls ir arī tagad šitāds. Ja te viņš šajā kartē nav, tad viņš ir radies noliet vēlāk. Tad šajā vietā ir Rīgas tilts un Krīsvienības baznīcas informācijas centrs, tad turists šeit atbraucot pārējā to tiltu, ja te būtu pāri kanālām tiltiņš, tad jūs esat pēc 10 minūtēm jau jauno laiku sākumā, tur tad pēcogis kaut kādā pieminēt. Ar kājā vajadzētu, nav pat jābrauc nekur. Bet pašlaik šis stūrs ir pilnīgi neizmantots, bet vēsture par iekšā ļoti interesanti, ka būtu ļoti interesanti. Tagad tur jābiet, ja? Nu, salas viss izstāsts. Tagad viņš arkeoloģiju palaidīsim ārtu salas. Zudusīja pasas salas, ko jūs izstāstīt, ja jūs viņu redzat. Tālāk. Pasas salu vēl. Nu jā, šī bilde man patīk. Pašam izdevās nobildēt, kādu vairs salu nav. Jūs jau redzat, kā Latvijas laikā uzbūvēja šīs 41. Gadā tur ir vārts katrūs, tiek nomi skvieri kludējums salas. Un diemžēl nepapētība, kaut kur salas ir ar kādu gūstekļu kapieši. Tad tie taču ir palikuši tiem divu mešu jāgās lūdzu. Tālāk. Gubernātors saliņa. Faktiski vienīgais nocietinājums, ko dabā var redzēt no Jēkaba laikiem. Bet šo nosaukumu gubernātors saliņu nelieto. Ļoti reti cilvēki dīnā, kur tāda sala ir. Tāpēc viņi sauc par gubernātors salu, tāpēc, ka no pils kādreiz varēja tik projām netākā šī, kas ir 1820. Gados izbūvēts ceļš. Kādreiz no pils bija jānāk šitā, tad bija tiltiņš uz šo salu, un tad tiltiņš uz šeit, un tad jūs tikā projām tur ģelgās. Un tur gubernātora kundze, viņi domāja, ka viņai vajadzētu putu dārziņu ierīkot un nelaika pirstīkos ļaudis uz tās salas. Tālāk. Mazā pils sala, tad uz tās atrodās pils. Te jūs varat redzēt, vēl kanāls ir saglabājies, tagad te ir nobraucamais ceļš pils. Tālāk. Izrakumi pie pils, redzēt, kur te var redzēt pie Lielupes krastā ir šīs te bedres, kur apakšā ir vecās pils pagrabi. Tālāk. Pils sala lielā. Nu, foršs, 3,5 km stundas pastaigas uz vienu galu uz otru. Gāzes Jelgavā droši vienmēr satiksiet zirgus. Es varu te braukt tur uz Liepājas pusi un tur var neieraudzīt. Nu, klāt, ne, ka šeit vienmēr atradīs. Tālāk. Par ekspedīciju tāda izrakuma 3 gadus ir notikuši. Tālāk. Pārbaudas meklējumi. Vienu izrakumu un bija šeit pie šīs mākslīgā veidoja. Šajā pusē, kad tas valns uzbērtais ir, kā mēs stāvi, lai noskaidrot, kā viņš ir veidojies. Un izskatās 17. Gadsimta būvētāji. Tālāk. Izrakumos inventojām metāla detektoru. Atļaujas nebija jāprasa vienīgi, tad apsaimnieko valsts. Nu, viņi deva piekrišanu, ka mēs varētu veikt meklēšanu. Tālāk. Brīvprātīgie zirgi vaigi burvīgie. Viņi atnāca apēt visiem ābolus, kas bija maisiņā. Bašas savu iniciju. Un jocīgākais, ka viens nebija dusmīgs. Tālāk. Redziet, kā trančeja dzirga asistē. Sekls ir ātri grunzlūdeņi nāk iekšā. Pārsvaru atradumi ir kā pirmais, otrais karš. Tālāk. Tālāk. Nu, te ir zīmējums, kāds kultūras lāns izskatās. Apmērā pēc metrus otru sākās valsts smilts. Nu, un interesantākais atradums bija, Jānis Bērziņš atrada čuguna Lielgabala fragmentu.
Mēs tur veicām nākošas izrakumus, jo tur man izrādās prokurs savas galā, Hercogas laikā ir vietas čuguns. Nevis tā valodā mažojoties, bet pa īstam lietas čuguns. Viens nelabās saprīzes, tā viņš arī visiem starām tādā. Celts gabali. Tālāk. Atradumi. Šīs minijā logs, tas ir tāpēc, ka uz salas kādreiz bija Krieva armijai bāze. Cils kādreiz izmantot kā kazanas. Un tās mazās būdiņas, no kurām divas grib jaukt nost, mēs ceram, ka kultūras centrs neļaus viņus nojaukt. Tad divi piemeneklīši, kas ir privāti, tur ir munīcijas novikalu bijuši. Un šī būdā aizmugurē uz ķieģeļiem saskāpēt unikāli ieraksts no 1944. Gada Latviešu reģionā, tur ir bijuši atstājuši ieskāpējums tajā zinā, bet viņas grib vārbīt nost, ka tur ir paredzēts sporta bāzes pārcelt. Airētās. Nu teikt, tas čukuna gabals maziņš izstāvs, bet četri veči arī pasniedzīgi vismaz. Tie Jelgavas muzeja Jelgavas salīdzinājumi. Tālāk. Nu, pašā sala galā bija pārsteigums, kur izrādās ir kapi. Domājam, ka 1812. Gads. Bet monēta labajā pusē tā ir zviedra, 17. Gadsimta sākums. Un trešajā pusē ir auskars, ko nesājas vīrietis. Pareizticīgi jau krustiņi, tad tur nebūtu latvieši. Tur būtu dievkautības vai pareizticīgi pēc savas ticības. Un iespējams, ka saistīts ar apdomu kādu laiku, jo zināms, ka no Rīga brauc ieņemt Jelgavu pa lielu kā Jelgavu. Nākošā. Nu, interesants priekšmets, tā karotīte, tā ir domāta, lai varētu ausis izstīdīt cērkaru. Es nesāju kaklā, kuram ir šodien cērkaru karotīts. Viss tagad ar kociņiem un lapīti bakstāvas, ja bija kādreiz bija šādi naži. Un skeleti, mēs visus kapus neizrakām, palikt ar patām kaulu, kā noglabāt atpakaļ. Gerhards strādāja kā antropologs, viņš apšaubīja, ka tie varētu būt teroriju. Viņš ar pārāk vērts vienam vai kā slimības ir bijuši. Kas viņi zina? Katrā ziņā kapu tur ir. Tā? Nu, teiksim, glidot. Tie ir jautājumi, ka tā kā laiks ir dzirdies, tad neuzdodot jautājumus ar mērķiem. Nav pētījis neviens, es tos sārņu gabalus un aizsūtīju. Tagad ir tās projekts Latvijā, kas mērķi tur augstzemēs, Sēlijā vietu, Čuguna Lietuva. Tad tādi jauni meitēni, studenti un ir ko beigt. Es saprotu, ka tas ir tieksim tāds arheoloģijā Latvijā diezgan tāds aspriecis jautājums tieši par to, ka arī tagad, ja nemam uz lielvārdē, ka var vienu tiešām mēģināt no Latvijas vietējās. Tas jau es ir neapšaubām, ka to ir darījuši, ja? Bet, ja jūs tikko pēdējo ilustrēto vēsturi palasījāt, tad tur bija rakstīts, ka uz Zviedrijas savu lapai cēli, ja tirbojās ar pirmā kausēju čuguna tādām bumbām. Starp citu interesanti, Dobeles ielā tur arī atnāca lietas, mēs tur gribam auto stāvietu īrīgi, ko ņemsim ārās vilces. Sarunāja aizgājuši pie viņa un tad tāda interesanti čuguna gabala. Arī izskatās, ka tur ir metāla apstrāde bijusi, ja, bet tos gabals paņēma, bet man nav zināšana un teiksim, instrumentārijas, lai varētu noskaidrot kaut ko vairāk. Katrā ziņā Jelgavas lauksaimniecības universitāte varētu arī varbūt kaut ko darīt, ja viņam notiktu sadarbība. Bet, kā jūs zināt, universitāte Jelgavā ir uz salas. Viņa nav Jelgavā uz salas. Es to tā saku, tiešām nozīmē, ja vislaik ir problēmas tādas. Nu, risina viņas pamazām, ja, bet neizmantām intelektu, jā. Un, nezinu, gabali ir stāv muzejā pie manas mājās, ja daļa kādā minusē var iedot gabaliņu pačām, panēsāt gabatā, kādām gudriniekam parādīt. To vajag darīt. Ar graudiem, piemēram, tas nav ar Jelgavu. Vienā Pilskaunā degušu graudu atved uz Jelgavu, iedot. Tur ir pērnieki pilī, jā, un tie tur vajag piecības. Vai pirmo reizi kārt viņiem nāk ar kaut kādiem degušiem graudiem. Un viens grauds nevarēja noteikt tādu rastāt papildu spēju. Paldies, Andri! Es
ceru, jūs daudz jau uzzinājāt par